Ja, tad ar pasaku terapiju mēs varam koriģēt emocionālos traucējumus, uzvedības traucējumus, ja, un palīdzēt cilvēkam sakārtot. Pamēģināsim tādu mazu vingrinājumu, lai jūs neaizmigtu algoritmu, kuru es jums došu šeit nodarbībā. Kad es saku algoritms, ja, vārds algoritms, tā ir noteikta secība, ja, soli pa solim kā var. Šeit psiholoģijā stāsta, ka seksuālā enerģija, tā ir tāda enerģija, ar kuru cilvēkam ir jābūt gatavam satikties. Ir jāsagatavojas pirms tu tiecies ar to. Un pavisam nav droši kļūt par seksuālu tēmu vai seksuālu ainu liecinieku, ja vecāki ar bērnu par to vēl nav runājuši. Un mēs piedāvājam tad bērnam uzzīmēt šo, bet es domāju, ka tā pasaka nespēja atstāt vienaldzīgu nevienu. Sirds uz sirdi, tad tas ir wow efekts. Es novēlu jums neķert tos tēlus, ko mēs redzam kino vai ko mēs izlasam grāmatās, nepielaikot tos sev, jo tas taču nav par mums. Es jums novēlu radīt pašiem savu pasaku par laimi, par prieku, un lai šī pasaka realizētos jūsu dzīvē. Paldies, ka bijāt šodien ar mani, un uz tikšanos! Atā!